atceros tādu stāstiņu, ko mans tēvs kādreiz uz ģedus jubilēju stāstīja, kad viņi kā mazi puikas, abi brāļi, Ģedards un Kristaps, ir palikuši mājās. Un braucot mājās, vecais zilēns saimnieks skatās, ka gaiši zilā māja vairs tā kā neizskatās gaiši zili. Un viņi saka, tā kā zaļi gana viņi izskatās. Un abi puikas bija daļu lapām, cik no augstu var izkrāsot, bija nokrāsojuši, pārkrāsojuši māju. Acīm redzot, tās bija pirmās tās, ka viņš saprata, ko nozīmē krāsa. Gan Ģedarta tēva, gan mātes ģimenē ir sociāldemokrāti, aktīvi sociāldemokrāti. Un līdz ar to arī nu, tā viņu ceļa izvēle ir arī saprotama. Jo ir pat tāda epizode, kad Ģedarta mamma gana bagāto zīlēnu saimnieci pārved nelegālo tipogrāfiju. Jo viņi to var izdarīt, viņi protams, neviens neturēs aizdomās. Un arī tāpēc vecāki vienmēr bērnus ir ļoti sapratuši, jo viņi paši nav bijuši, nē, viņi nav aktīvi tur darbojušies. Bet viņi arī nekad nav stājušies ceļā bērnu izvēlē. Bet tas galvenais jau ir tas, ka viņi atbrīvo savus cīņu biedrus no Rīgas centrālcietuma. Un izdara to bez neviena šāviena. Izdara to ārkārtīgi meistrīgi. Tā kā šī epizode tiek uzskatīta par ārkārtīgi izdevušos, tad viņu uzaicina aplopīt banku Helsingforsā, tagadējos Helsinkos. Iekrīt par sīkumiem, kā tas parasti notiek, ja? Jo viņi tiešām iet uz sapulci. Bet viņa tam draugam, cīņu biedram, tam ir kabatā uzsaukumi. Nu, policija viņus aptur un tā. Bet tā būšana cietumā viņam nav nemaz tik vienkārši, jo viņi tiešām spīdzina un viņam tiešām paliek tās rētas. Un faktiski viņu paglābi tas, ka tas nu, lielais spīdzinātājs un lielais šefs atpazīst viņā pašu pagasta zīlēnu saimnieka dēlu. Un tad viņš tā kā mazliet atmaikst un saka, ka gan jau, ka tev tagad pietiks mācības. Un tad mamma samaksā galvojumu naudu un viņu izpērk no apcietinājuma. Viņš ar viltotu pasi, kuru mēs tad varam arī redzēt, emigrē. Kad viņš atgriežas, tad viņš dien Latvijas armijā dzīvo Jēkaba kazarmās, ir viena glezna, kas par to liecina. Arī Jēkaba kazarmas viņš ir gleznojis. Un tad jau viņš sāk iesaistīties jau brīvās Latvijas laikā, jau iesaistīties dažādās arī mākslinieku aktivitātēs un piedalīties izstādēs. Un tad jau 20. gados nonāk arī līdz Mākslas akadēmijai.
Personība. Viņš bija ļoti temperamentīgs, ārēji kluss un mierīgs, taču iekšēji viņā patiešām ir mutļojušas īstas kaislības. Un par visīstāko kaislību viņam neapšaubām kļuva glezniecība. Blakus visām viņa mīlām, jo viņš tiešām bija cilvēks ar ļoti, ļoti atvērtu un varbūt jūtīgu sirdi. Ja? Bet glezniecība bija noteikti tā joma, kurā viņš patiešām visu varēja ielikt un arī uzreiz saprast, kas notiek. Ja? Un tādēļ arī šie daudzie virzieni, kas pašos pirmajos viņa arī patstāvīgās mākslinieka darbības gados parādījās. Elijass nevis vienkārši mainīja stilus, bet viņš izzināja stilus, viņš izzināja to, ko viņš savā laikā dabūja pats uzzināt par laikmetīgo mākslu. Jo, redziet, nevajag arī aizmirst to, ka Elijass patiesībā bija vienīgais, kurš vispirms mācījās Briselē, papildinājās Parīzē un tikai tad atbrauca atpakaļ uz Rīgu. Tas arī noteica faktiski viņa to uzreiz iekļaušanos Eiropas mākslas sapratē. 24. 25. Gads, jau, kad viņš jau sāka teikt, ka visiem izsmiem jau esam izgājis cauri, nekā tur tāda nav, ir jādara kaut kas nopietnāks. Ja? Un šis nopietnums arī viņam ir gājis taisnītai krāsas sajūtu padziļinājuma virzienā. Paralēli tam es tomēr visu laiku gribu atgādināt, ka viņš nekad nav vienkārši eksperimentējis. Viņš vienmēr ir atradis kaut ko ļoti privātu, par ko runāt. Šie ir tie brīnišķīgie akti, kas ir tapuši Maskavas laikā. Ja? Tās ir brīnišķīgās ainavas, kas ir agrākas un vēlākas, kas ir zīlēnos. Ja? Viss viņam vienmēr ir saistījies ar kaut ko ļoti personiski pārdzīvot. Un tādēļ nekad mēs nevaram pateikt, ka viņš vienkārši adarina kādu stilu, bet viņš vienkārši izdzīvo šim stilam cauri un atrod, ko viņš var no tā paņemt. Nākamais, varbūt, interešu tāds pavērsiens, viņam, protams, saistās ar 25. Gada šķiet ceļojumu uz Itāliju, kad viņš atkal no jauna ierauga visus brīnišķīgos itāļu meistars. Un tas viņu atkal atgādina viņam par tādām klasiskām un tīri antīkām vērtībām, kas, protams, vienmēr saskaņojas arī ar skaistu, ar ķermeni, ar ainavu, ja? Bet Elijassam, protams, šis posms nekad nepaliek tādā vienkāršā atdarinājumā. Tī ir tāda ļoti interesanta portretu laiks. Un tas ir laiks, kas saistās ar viņa lielo mīlestību ar Annu Hamsteri. Un Hamsteris portreti un arī plikņi un pusakti akti ir tomēr tāda ārkārtīgi jutekliski piesātināta un reizē tāda tik ļoti cilvēcīga piemiņa. Gan jūtām, gan tīri cilvēka vieliskajai materiālajai esamībai, sievietes skaistumam, kādu viņš to ieraudzīja, jo pēc Annas jau viņam visas dāmas bija līdzīgas kā Anna. Thank you.
Vienīgais, kas viņam visu mūžu nāk līdzi paralēli, un jomu, kurā viņš tad tā kā sadalās, tā ir mīlestība. Tā viņam vienmēr ir paralēli, viņa darbam mākslā vienmēr ir bijusi. Un no tāda viedokļa Elijas ir tāda stipri monolīta personība, ja mēs tā kā runājam par mākslu. Ja mēs runājam gluži par privāto dzīvi, tad viņam ir gājis raibi. Ļoti nozīmīga loma viņa dzīvē ir bijusi. Jādomā, ka tā bija viņa pirmā mīlestība, Karija, vai pareizi pilnā vārdā Karolīna Kriņģeli. Viņa ir šī ļoti svarīgā sieviete viņa dzīvē, jo ir ļoti daudz skaistu Karijas portretu. Viņa bija līdzās viņam gan revolūcijas laikā, gan Briselē, gan arī vēlāk, līdz pat 23. Gada nogalē, kad viņa aizbrauca uz Ameriku. Ģedertam tomēr bija dēls, ko mēs uzzinājām tikai rakstot grāmatu. Un tas ir Karijas dēls, un viņš viņu gan nekad nesatika, bet ar vārdu Ģederts un mammas uzvārdu. Viņš dzīvoja Amerikā, un tā kā, nu, šī nav skaistākā epizode Elijas dzīvē. Es domāju, ka viņam bija viss iespējas arī uz Ameriku aizbraukt un satikties. Un viņš to zināja, viņš bija to slēpis pilnīgi visiem. Viņa, nu, sieva Hedviga Velerte, kas vācieta, kas ir īsu brīdi, tā varbūt, nu, tā nevar teikt par cilvēku, bet tas varbūt būtisks pēdas viņa daļradē noteikti neatstāja. Bet tu daļu pēc tam ir viņa ļoti liela mūža mīlestība Anna un ir Halīna. Kairukštīti Jacinieni, lietuviešu mākas zinātniece, kas atkal ir cits stāsts un brīnišķīgs stāsts, jo tur ir tāda dvēseļa radniecība. Elijas jau nav atraujams no saviem zīlēniem. Vai viņš bija, nu, vienīgi lūk šis Briseles un Parīzes laiks pirms Pirmā pasaules kara, ja, kad viņš vienkārši nedrīkstēja atgriezties šeit, Latvijā. Viņam ir bijis atrautībā, bet pirmais, ko viņš darīja, viņš ieradās uzreiz uz zīlēniem, uz savu dzimto māju, un to viņš ir vienmēr, katru reizi ir atgriezies, katru reizi tur atkal un atkal ir dzīvojis, un katru reizi viņš ir smēlies to spēku, to iedvesmu, tās krāsas tieši no savas dzimto zīlēnu apkārtnes. Un tā kā jūs zinat varbūt, kāda ir Zemgales zeme, ja? Tā ir cita konsistence, tas ir māls, tas ir kaut kas patiešām blīvs un auglīgs. Un viņa krāsas, tā kā nevienam no citiem gleznotējiem, kas arī gleznā var būt spilgti un atrakti un interesanti, tieši viņa krāsu likšanas tehnika gleznā ir tik ļoti blīva, viņa sastāv no daudz sajustām krāsvielām kopā, ja. Sižeti ir vienkārši, govis dzen ganībās, pagalmā ir cūkas, ir brīnišķīga zieda ābele, ir mājas viens gals, otrs gals, ir dažādas nodarbes, bet tas dramatisms un tie pārdzīvojumi, kas viņam ir bijuši kā cilvēkam, varbūt arī tieši pēc viņa tiešām lielās mīlestības nāves ir viņu kaut kā vairāk veduši šajā te dramatisma virzienā. Ja? Ja līdz tam viņš vienkārši bija temperamentīgs, tad pēc tam viņš kļūst arī dramatisks. Viņš nestrādā tikai vācu okupācijas laikā, ja? Jo nu, tur par 5. Gadu nopelniem. Viņa, protams, atbrīvo. Padomju laikā viņš strādā mākslas akadēmijā, viņš ir profesors, viņš ir vienu brīdi, nu, katedras vadītājs, viņš ir vienu brīdi, viņš ir pat glezniecības fakultātes dekāns. Tad viņu atbrīvo no darba mākslas, nu kā atbrīvo, viņam tā kā liek iet pensijā.
gluži tā nav, ka viņu tā vienkārši atlaiž. Un tas ir ārkārtīgi sāpīgi, ne jau par to, ka pensijā, bet par to, ka tas pamatojums ir tāds, ka viņš nu, nevar tā kā padomu studentus mācīt, jo viņam nav pietiekamas izglītības. Ja? Un tas viņam sāp, protams, visvairāk. Bet te man jāpiebilst viena lieta. Viņš nekad nebija saņēmis savu augstskolas diplomu. Un varētu būt loģisks jautājums, ja cilvēks ir beidzis aizstāvējis diplomu, dabūjis piecinieku, kas tolaik bija augstākais vērtējums, un nav saņēmis diplomu. Brīseles Karalisko mākslas akadēmiju vēsturī ar lūgumu un tad kādu atsūtīt kādu dokumentu apstiprinājumu, ka tāds ir mācījies tur. Viņa man atbildēja, ka viņu sarakstos ģedē celijās es uzrakstīju. Tādu studenta nav, nekad nav bijis. Nu, tad bija skaidrs, ka jāraksta tas, kas ir tajā pasē. Un Louis Lillo man atsūtīja gan sekmju izrakstus, gan studiju biedrus, gan profesors, pie kā viņš ir mācījies. Tā kā ar tādu vārdu viņš tur bija pazīstams. Pēc Elijas vēstulēm, pēc viņa draudzeņu vēstulēm viņam, ļoti labi var sajust to, par ko viņš ir domājis. Un ko viņš patiesībā ir mēģinājis arī pateikt savos darbos. Un šis viņa kaismīgais, kaislīgais raksturs patiešām vienmēr ir tiecies līdz galam izzināt to jomu, ar kuru viņš savā glezniecībā tobrīd nodarbojas. Ja viņš ņēma cauri modernos virzienus, viņš ņēma cauri modernos virzienus. Ja viņš izņēma cauri klasiku, tad viņš arī iedziļinājās šajā klasikā līdz galam. Un tad, kad viņš bija beidzis lūk šos, varbūt, pētnieciskos tādus uzdevumus sev pašam, sev, zinot, ka viņš viņus ir izpildījis, viņš tiešām nonāca pie atziņas, ka neko nevar pa īstam atstāt aiz sevis tādu, kā kas būtu mākslinieki īpašs, vienīgi tikai to, kas saistās ar to, ko tu vislabāk zini, no kurienes tu esi nācis, un tātad tomēr tas, kas saistās ar to tavu zemi, ar to tavu izcelsmi, ar to, kur tu sajūti to, nu, visu to gan vielu, gan emocijas, visu, kas ir tas īstais, ja? Kas ir tas tavs māls, tā tava eksistence. Ja? Un tāpēc patiesībā pirms tā laika, kad visa latviešu māksla pēkšņi pagriežas lauku žanra virzienā, nu, slavinot tur saimnieka dzīvi un tā tālāk, Elijas ir pirmais, kas to tiešām dara, jo tā ir viņa izcelsme. Un tam nav nekāda sakara ar ideoloģisku prasību vai mudinājumu, kas tajā laikā 30. Gadu otrā pusē bija aktuāla, un tā nav noliedzama. Mākslinieka nāves viņa mantojums pienācās vienīgajai dzīvajai pirmās pakāpes radiniecei, māsai Maijai Elijasai Cielēļai, kas dzīvo Zviedrijā. Viņš nomira 1975. Gadā, tie dziļi padomi laiki, bet pastāvēja jau tomēr likumi un arī starptautiskas saistības, tā kā viņa šo mantojumu saņēma un par samērā nelielu atlīdzību pārdeva
Latvijas, nu, toreiz nevis Latvijas valstība, bet Latvijas PSR. Un tad lielākā daļa nonāca Jelgavas muzejā, gan mēbeles, gan lietišķās mākslas kolekcija, dokumenti, fotogrāfijas, nu, mākslas darbi, šis tas tika dots mākslas muzejam, jo tolaik Jelgava bija slēgtā pilsēta un bija doma tāda, ka te neviens ārzemnieks nekad neatbrauks un nelielās neieraudzīs. Tā kā ir jābūt arī Rīgā, bet Rīgā ir diezgan daudz darbu, jo viņa dzīves laikā taču pirka. Elijas varbūt ir viens tieši no tiem gleznotājiem, kura darbus pavisam obligāti ir jāredz oriģinālā un tūplānā. Lai cik krāšņi var mēģināt rādīt viņu reprodukcijās, tas nekad nebūs tas. Jo tikai piemāžot degunu un saprotot, kādi ir dziļumi katrā tai viņa tai krāsu uzlicienā, var saprast, kādēļ no jebkuras viņa vienkāršās lauka dzīves ainavas, kādēļ no tās nāk tāds fascinējums.